Re! Viss ēters ir te! Bēgļiem, kuri glābjoties no kara Ukrainā, patvērušies Latvijā, tiks sniegta tāda pati valsts apmaksāta veselības aprūpe, kā vietējiem iedzīvotājiem, tā šodien informēja veselības ministrs Daniels Pauļots. Latvijas veselības nozare gatava arī uzņemt un ārstēt Ukrainas iedzīvotājus un karavīrus, kas dzimtenē guvuši traumas karadarbības dēļ. Mēs esam gatavi ārstēt Ukrainas civiliedzīvotājus un karavīrus, tiklīdz tas tik būs nepieciešams un šie cilvēki līdz Latvijai nonāks. Un šodien mēs runāsim par to, kā mēs esam gatavi sniegt veselības aprūpes pakalpojumus gan Ukrainas kara bēgļiem, gan tiem Ukrainas iedzīvotājiem, kuri šobrīd ir Latvijā, bija Latvijā karam sākoties un nemaz nevar atgriezties mājās. Kas attiecās uz tiem cilvēkiem, kas šobrīd cieš uz vietas Ukrainā, gan civili iedzīvotāji, gan arī tātad Ukrainas aizsarga aizstāvji. Protams, Austrumu klīniskā universitātes slimnīca ir lielākā neatliekamās palīdzības sniedzējas valstī. Mēs esam arī politraumu aprūpes centrs. Protams, mēs nezinām, un šī ir liela neziņa patiešām, kad šie ievainotie karavīri un civili iedzīvotāji varētu ierasties Latvijā, taču Austrumu slimnīca mēs esam gatavi. Saprotam un rēķinamies ar to, ka visdrīzāk tās būs dažādas traumas, apdegumi, droši vien arī citi ievainojumi, kuriem būs jāsniedz sekundārā ārstēšana.